Labrīt, labrīt. Labrīt! Šogad jau valsts lielākajā daļā var teikt, ka tādu pavasara iestāšanos var just, lai arī vakar vietām valsts austrumos vēl pa kādai sniega pārslēji uzkrit un diena bija visai vēsa un varbūt nepatīkama, bet dabā tas pavasara tuvums ir jau jūtams. Ne tikai puķītis zied, bet ir pamodušies šur tur arī kurmji, kas, protams, uzroka zemi un, nu jā, mazdārziņu un arī privātmāju īpašnieki parasti par šo ciemiņu īpaši nepriecājas. Meklē dažādus variantus, kā, nu, kuram tas ir, nu, tāds vissaudzīgākais ir vienu gadu vasarā nelaistīt zālā, jā, izkaltīs, bet arī kurmis pazudīs, jo kurmis... Kaimiņa māju. Nu, iespējams, to jau nevar zināt, kā, uz kuru pusi viņš to savu alli izraks un tā, jo katrā gadījumā kurmis meklē sev barību sliekas, un sliekas dzīvo mitrā augsnē, un ja tiek regulāri laistīts, tad attiecīgi viņam ir ļoti labi apstākļi, lai tur uzturētos un dzīvotu. Savukārt, es varu padalīties ar savu personību atradumu, kas bija ļoti labs, kurmim saudzīgs. Divi lieli suņi skraida, rada troksni, kurmis aiziet prom. Jā, pie kaimiņiem tiesa gan. Par laikapstākļiem runājot. Tad šorīt valsts lielākajā daļā debesis ir apmākušās, nokrišņu nav. Nedaudz zestrāk šis rīts ir vietām Kurzemes vidienē un valsts austrumos, kur gaisa temperatūra pazeminājusies līdz -1 grādam. Citvietās vārtās no 0 līdz +1, +2 grādiem. Diena saglabāsies lielākoties mākoņaina, vietām arī būs dūmaka, bet saulaināks laiks šodien dienas gaitā ir gaidāms valsts dienvidu austrumos, kur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +6, +8 grādiem. Vēsāka diena ir gaidām Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra +2, +3 grādu robežās, citviet no +4 līdz +6 grādiem, un valdošais būs lēns vējš. Arī Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, diena ir gaidām mākoņaina. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra +1, dienā līdz +2, +4 grādiem.